Re, viss ēters ir te! Rīgas namu pārvaldnieks šajā nedēļā sāka plānveida apkuras pieslēgšanu savās apsaimniekotajās mājās. Pašlaik apkura pieslēgta apmēram 60% no tām, bet līdz nedēļas beigām to paredzēts izdarīt arī atlikušajā daļā māju. Rīgas namu pārvaldnieks skaidro, ka mājās apmēram 2 nedēļas ir jāveic stabilizēšanas darbi, sistēma atgaisošana un stabilizācija. Tas nozīmē, ka pirmajās apkuras sezonas nedēļās siltums var nebūt vienmērīgs visā mājā. Tāpat vērā ir jāņem arī mainīgie laikapstākļi, kur ietekmē apkuras sistēma var atkal izslēgties. Brīžiem ir temperatūra ārā, kas ir virs 12 grādiem, un šie siltuma mazguli mājās ir ieregulēti tā, ka tajā brīdī, kad temperatūra pārsniedz 12 grādus, siltuma padeve dzīvokļos tiek pārtraukta. Tad jūs saprotat, ka jums nesilda radiatori, bet ārā ir virs 12 grādiem, es jāspēju, ka nevis sistēmā ir kaut kāda veida tehniska problēma, bet vienkārši šobrīd netiek šis siltums padots uz dzīvokļiem. Uzņēmumā norāda, ka šogad, salīdzinot ar citiem gadiem, saņemts daudz mazāk pieprasījumu par apkuras pieslēgšanu, gan no dzīvokļu māju aktīvistu grupām, gan arī individuālām privātpersonām. Tas varētu būt saistīts gan ar siltiem laikapstākļiem, gan cilvēku vēlmi ietaupīt.